Sinai pussali, Šarmel šeiha, viena no iecienītākajām kurvietām pasaules geogrāfiskajā kartē. Šurp turisti dodas lielākoties siltā klimata un vārdos neizsakāmā skaistuma dēļ, ko sevī slēp sarkanā jūra ar tās korāļu dārziem un visdažādāko sugu formu un krāsu zemūdens iemītniekiem. Taču retais no atbraucējiem zina, ka šī viesnīcām, villām un izklēdes centriem pieblīvētā zemes strēle līdz pagājušā gadsimta 70. Gadiem bija pilnīgi neskarta. Te pletās vienīgi tuksnesis, karstas smiltis, klintsakmens krāvumi un rīt un vakar stundās saustar spēlēs ar to stoņos zaigojošu ūdens. Pēc kara ar Izraelu, Ēģiptei atgūstot šo teritoriju, te sākās grandioza celtniecība, radot mākslīgu oāzi tuksnesī, turismu industrijas uzplaukumam, kas tagad veido lielu daļu valsts ieņēmumu, radot arī arvien jaunas darba vietas vairākiem desmitiem tūkstošu darba meklētāju no Kairas, Aleksandrijas un citām vietām. Nodarbinātība turismā ēģiptiešu vērtē kā prestižu, jo te iespējams gan labi nopelnīt, gan arī satikt cilvēkus no ārvalstīm. Taču šie pozitīvie aspekti, kā saka paši šai biznesā iesaistītie, slēp arī zināmas draudus, jo saskaroties ar rietumu pasaules brīvdomību un visatļautību, tiek iedragāti stingrie morāls principi, ko šajā zemes lodes daļā pieprasa gan te valdošais islams, gan arī kristīgā baznīca. Domājot par tiem, kas apmeklē šo valsti, rodas jautājums, ar ko viņiem saistās Ēģipte. Atbildes šķiet ir paredzama ar piramīdām, templiem un faraoniem, trokšņē no Kairu un duļķē no Nīlu, ar austrumu tirgiem ūdens pīpēm un vēdertējotājām. Bet ir šai zemē arī garīgais aspekts, turklāt ar vēsturi vairāk gadu tūkstošu garumā. Ēģipte daudzkārt tiek minēta gan vecajā, gan jaunajā derībā, izejot no tās Sinai tuksnesī, Izraela tauta piedzīvoja Dievu vadību un saņēma 10 baušļus, šurp glābjoties no Hērada bēga svētā ģimene, kļūstot par patvērumu vietu Dievu dēlam. Tā ir viena no pirmajām zemēm, kas jau mūsu ēras 57. Gadā imperātora Nērona valdīšanas laikā pieņēma kristietību no paša evaņģēlista svētā Marka. Zeme, kur bagātīgi laistījuši senlēku un mūsdienu mocekļu asinis. Tā ir zeme, kuras tuksnešos dzimuši paši pirmie paaicinājumi uz mūku kārtu un klosteru dzīvi. Apcerot šo svēto Ēģiptes vēsturi, mēs, Šarmel šeihs mākslīgajā vidē, meklējam garīgu centru, Kristus baznīcu, viņa gaismu, un atrodam tepat Hadabas rajonā, gluži netālu no Mošejas. Par to, ka šis nams ir baznīca, liecina vienīgi krusts uz tā jumta. Dabūt atļauju kristiešu kulta celtnei Ēģiptē ir visai problemātiski, un skaidrs, ka ne jau bez Dieva apredzības 1999. Gadā šo privātu māju kādas viesnīcas īpašnieks novēlēja baznīcai. Sākumā veicot dievnamam raksturīgo izbūvi, kas koptu ortodoksālajā ritā vienmēr tiek veidot krusta vai nosa šķirsta formā, te lūdzās viens priesters, tēvs Ibrahims, un vēl kādi seši cilvēki. No 8 gadu laikā kristiešu draudze te izaugus līdz vairāk nekā 10 tūkstošiem. Te kalpo 5 priesteri, tiek celt arī katedrāli. Turp dosimies vēlāk. Svētās misas tiek celebrētas cik dienas, abos dievnamos, un tie vienmēr ir divu lūdzēju pilni. Marmora plāksnes baznīcas fasādes mums vēstī koptu ortodoksālā baznīca Sinai diecēze. Bet kas tad ir kopti? Un kā viņi dzīvo šodien šajā dīvainajā, rietumu pasaules turistiem radītajā vietā Šarmel šeihā? Vārds kopti cēlies no grieķu Aigiptos un nozīmē ēģiptieši. Būdam viena no senākajām kristīgajām baznīcām pasaulē, tā ir dziļi garīga un stingra doktrināla, un balstās svētajos rakstos, apustuliskajā ticības apliecinājumā un baznīcas tēvu tradīcijā. Tās patriārhu paši kopti sauc par pāvestu, kas tulkojumā nozīmē tēvs, un koptu baznīcas pašreizējais vadītājs ir Šenuda III, 117. Patriārhs pēc svētā evaņģēlista Marka. Pašā Ēģiptē koptu ir nemazāk kā 11 miljoni, un vēl vairāk visos zemeslodes kontinentos. Neraugoties uz piespiedu islamizāciju 7. Gadsimtā, kad laikam ejot koptu valodu tika aizstāta ar arābu valodu, tā tomēr ir saglabājusies baznīcas liturģijā. Un šie sarežģītie dziedājumi, psalmi, himns un lūkšanas tiek dziedāti
bez ielūkošanās grāmatās vai piezīmēs, jo vienkārši kopti kopš mazotnes tajos dzīvo. Baznīca viņiem izrādās ir māja, ģimene, patvērums, pilnīgi viss. Vēsturnieki koptus dēvē par mocekļu baznīcu, un tas ir nevien lielā gadsimta gaitā ticības dēļ nomocīto skaita dēļ, bet arī tādēļ, ka daudz no viņiem, kā pagātnē tā tagadnē, ir ilgojušies pagodināt Dievu, viņa dēļ upurējot savu dzīvību. Iepazīstoties ar šajienas kristiešiem, atklājam kādu pārsteidzošu tikai Ēģiptes kristum ticīgajiem raksturīgu zīmi – ietetuvētu krustu uz labās rokas, turklāt kā vīriešiem tā sievietēm. Tā nav modas lieta. Izrādās jau senatnē vajāšana dēļ vecāki, kuri atskārta, ka var ik brīdi tik nogalināti, tā apzīmogoja savus bērnus, lai viņi izaugot zinātu savu identitāti. Ir agars rīts. Mēs piedalāmies kristībās. أعمدك يا كورولوس مس بالآب أعمدك يا كورولوس مس والإب أعمدك يا كورولوس والروح القدس Priesteris nokrist bērnu Dieva tēva, dēlu un svētā gara vārdā, trīs reizes pagremdējot to ūdenī, kas norāda, ka kristāmais tiek nomazgāts no iedzimtā grēka, lai dzīvot Jēzu Kristu. Tūdaļ seko arī konfirmācijas sakraments, svaidīšana ar svētītajām eļļām, kurā pēc baznīcas lūkšanām jaunkristītais saņem svēto garu. Priesteri paši apvelk nokristītajam bērniņam baltās pestīšanas drānas un beigās skrūtīm pārsien sarkanu lenti, kas norāda, ka no šī brīža šis cilvēku bērns vairs nepieder sev, bet Dievam viņš ir Kristus karējs. Runājot par bērniem, kurš šeit satiekam lielā daudzumā, mūs pārsteidz, cik ļoti viņi mīl baznīcu un priesteris, priekšzīmīgi lūdzoties 2-3 stundas garajā misē, apmeklējot svētdienas skolu un vēl kopā ar vecākiem piedaloties dažādos vakara tematiskajos pasākumos. Mēs mīlam bērnus un mums patīk, ka viņi nāk uz baznīcu, jo bērni ir baznīcas nākotne. Ja nebūs bērni, baznīcai nebūs nākotnes. Mums ir jākoncentrējas uz bērniem. Tādēļ, kad es redzu bērnu ienākam baznīcā, es viņu apkampju, nobučoju, spēlējos ar viņu. Un tā viņš mīl priesteri, un līdz ar to viņš mīl arī baznīcu, un vēlas šurp nākt. Un dažas no viņiem mēs ordinējam par maziem diakoniem, jau 5-6 gadu vecumā, un piešķiram viņiem rangu, kur nosaukums ir psaltus, himnu dziedātāji. Tādējādi piešķirot bērniem šo nosaukumu, viņi var kalpot līdzās ar mums baznīcā, esot tieši kalpošanā iesaistīti. Turklāt vecāki katru dienu, ņemot bērnus līdzi uz liturģiju, pieradina viņus pie šī baznīcas rituāla, un tie viņiem nav sveši, viņi ar patikšu nāk un arī pieņem komuniju. Bet ja kādreiz gadās kāds bērns, kurš sabīstas no priestara, tad mēs pēc svētās mīsas aicinām mammu ar bērnu aizkavēties, un tad mēs kopā ar viņiem sēžam, runājam, dodam saldumus, vienkārši tādēļ, lai viņus vairs nemulsinātu šī melnā krāsa vai arī bārda. Jo pats galvenais ir, ka viņiem mīl baznīcu. Bērni ir kā eņģeļi,
un pavisam mazie vēl neprot runāt. Bet divkalpojuma laikā viņi dažkārt čalo, un es vienmēr saku vecākiem neuztraucieties. Viņi slavē Dievu tādā veidā, kā viņi to prot. Tēvs Maurīcijs ir uzaudzis Austrālijā, tur pabeidz augstskolu un strādāja naftas kompānijā, līdz saprata, ka dzīve, kurā Dievam atvēlēta pakārtot lomu, ir bezjēdzīga. Un tā 1999. Gadā pārbrauca uz Ēģipti un kļuva par mūku. Vairāk gadu garumā kalpoja par koptu baznīcas galvas Šenūdas trešā sekretāru un nu ir priesteris Šarmelšēks draudzē. Svētās misas mums šeit notiek katru dienu. Tas ir ļoti svarīgi, jo Šarmelšēhi ir kūrorts, un hoteļos un citur strādā pārsvarā jauni cilvēki, kur tur nemitīgi tieks ar ārzemniekiem. Un kārdinājumi ir milzīgi. Mēs strādājam ar šiem cilvēkiem grēksūģa laikā un mēģinām cīnīties kopā ar viņiem, lai tie atgriežas pie Dieva. Tādēļ, ka daudz no viņiem uzsākiet pretējā virzienā un zaudē visu. Tādēļ mēs rīkojam tikšanās katru vakaru īpaši jaunajā dievnamā, kas sākas 12. Naktī. Ātrāk nevar, jo viņiem ap šo laiku beidzas viņa darbs, un baznīca vienmēr ir pilna. Ir vēl vakara stunda. Mēs esam ieradušies Šarmelšēks El Samaiin katedrālē, kur sapakšējā stāvā pulcēs cilvēki, lai ieklausītos Dievu vārdā un lūgtos, bet augšējais vēl tiek būvēts. Kā jau iepriekš teicām, saņemt atļauju kristīga dievnam celtniecībai ir sarežģīts uzdevums. Tādēļ šīs grandiozās celtnes tapšana pati par sevi jau ir brīnums. Un arī tas, ka teritorija ap baznīcu kļūst par vienu no visprestižākajām šajā pilsētā, lai gan agrāk tieši baznīcas atrašanās vietā bija pilsētas izgāstuve. Dienu pirms pamatakmens iesvētīšanas, priesteriem sākot lūkšanu, te gluži no skaidrām debesīm sākās virpuļu viesuls, un 5 minūšu laikā te viss esot bijis tīrs, garīgā ziņā, protams. Piedaloties šajā vakara sajietā, jūtamies pārsteigti. Vispirms jau par to, ka šeit katru nakti notiek jautājumu un atbilžu vakari dažādām interešu grupām, turismā iesaistītajiem, tirsniecības darbiniekiem, ģimenēm un tā tālāk. Svēto rakstu studēšana, sadraudzība un grēksūdes līdz 3 naktī. Katram draudzes loceklim ir savs garīgtēvs, kurš pazīst savu garīgā bērna dzīvi un problēmas, un cenšas viņu mīlestībā vadīt. Tādēļ arī ik viens, ar ko šajā vakarā runājam, mums stāst, ka baznīca ir viņa ģimene, māja, patvērums, kur viņš teica neraugoties uz nogurumu pēc garās darba dienas. Es domāju, ka te katrs pateiks, ka baznīca viņam ir nepieciešama, man tā ir nepieciešama. Nevis es viņai, bet man viņa. Kāpēc? Zinat, man varētu būt viss pasaules labumi, bet baznīca ir tā, kas visam piešķir garšu. Jums var būt vislabākie ēdieni, nauda, viss, par ko vien varat sapņot, mājas, mašīnas, sievu, ģimeni, bet ja jums nav baznīcas, nav Dieva, jūs dzīvē, jūs nekad nespēsiet pilnībā izjust nec visu radītā skaistumu, nec pašu dzīves jēgu. Pieļauju, ka būs cilvēki, kas teiks, ka es pārspīlēju, bet es tiešām tam ticu. Visiem, ar kuriem mēs šeit baznīcā tiekamies, ir tāda apskaidrotība, apskaidrotas sejas. No jums nāk tāda iekšēja gaisma. Kas ir tās cēlonis? Mēs neesam vislaimīgākie cilvēki pasaulē. Mums ir tik daudz problēmu, bet Dievs ir tas, kurš palīdz bez panikas nostāties problēmas priekšā. Jo patiesībā mums visiem dzīvē mēdz būt sarežģījumi. Neatkarīgi, vai jūs ticat vai nē, bet atšķirība ir tā, ja manā dzīvē klātesoši ir Dievs, tad problēma man nav tāda izmēra, kāda tā ir neticīgam cilvēkam. Dzīve ar Dievu rada gluži citu attieksmi attiecībā uz grūtībām. Šī patiešām ir jauka diena. Kāpēc? Kāpēc tas ir jauki būt te vakarā? Tāpēc, ka baznīca tā ir vislabākā lieta pasaulē. Tiešām? Labāk pat par visgaršīgākajiem saldumiem? Jā.
Bet kāpēc tā? Nu, bet protams, ka tā. Nu, bet kāpēc? Es nezinu. Bet jūs jūtaties šeit labi, jā? Kopā ar citiem bērniem? Jā. Un jūs šeit spēlējaties? Vai arī lūdzaties? Mēs spēlējamies un lūdzamies. Bet vai dievkalpojums jums nešķiet pārāk garš? Nu, nav jau nemaz tik garš, tikai 2 stundas. Tikai 2 stundas, un jūs visu to varat izturēt. Ko jūs darat šo stundu laikā? Mēs lūdzamies. Un tas jums nāks viegli? Nu, bet protams. Jūs šeit strādājat ar bērniem, ja es pareizi saprotu. Nē, nevar sacīt, ka strādāju. Es vienkārši esmu ļoti laimīga, ka var palīdzēt mācīt bērniem par Dievu, par Jēzu, par kristietību. Lai viņi augtu mīlestībā uz Jēzu un vienkārši, lai viņi savā ticībā ir laimīgi un ļoti stipri kopā ar Dievu. Dažkārt mēs cilvēku aizmirstam Dievu un domājam, ka paši veidojam savu dzīvi, bet tā nav patiesība. Tie ir īsti meli, jo viss, kas mums ir, to mēs saņemam no Dieva. Ja mums ir nauda, to Dievs mums dod. Ja ir veselība, tas ir pateicoties viņu žēlastībai. Tāpēc visu, ko mēs darām, strādājam, pelnām naudu, dzīvojam, tam visam ir jābūt veltītam viņam. Un par visu viņam ir jāpateicas. Bez Dieva mēs nespējam vispār neko. Pēc nāves, kas mēs būtu? Nekas, putekļi. Bet viņš nāk pie mums, dāvā mūžību, glābi mūs. Un kāpēc? Tādēļ, ka viņš tik ļoti mūs mīl. Mums par to ir jādomā. Jums ir tāda ļoti stipra ticība, jā. Lai nu kā jūs dzīvojat islām pasaulē, jums nemaz nav bail? Nē, man nav bail, es esmu stipra, tādēļ, ka ļoti turos pie sava Dieva. Jums pat nav bail no nāves? Būt nogalinātai? Nē, nē, dažkārt es pat domāju, es būtu laimīga mirt. Jo esmu pārliecināta, ka tad es redzēšu Dievu mūžībā. Pārsteidzoši, ka baznīca jums visiem šeit ir kā mājas. Jā, tā ir. Bet kāpēc? Mēs cits citu te pazīstam. Tāpēc, ka pastāvam mīlestībā. Mēs mīlam cits citu. Tāpēc, ka Dievs ir mīlestība. Un mēs viens otram mīlam. Un ja mēs pamanām, ka kāds iztrūkst baznīcā, mēs tūdaļ zvanām, meklējam viņu. Tas nozīmē, ka jūs ļoti palīdzāt cits citam, protams. Mēs rūpējamies cits par citu. Ja kāds saslimst, mēs visi nākam pie viņa un palīdzam, kopjam. Un arī lūdzaties par šo cilvēku? Pavisam noteikti, tas taču ir pats galvenais, lūgties un pakalpot. Apmēram pirms 2 mēnešiem. Viens cilvēks cieta autoavārijā. Visa draudz par viņu lūdzās un gāja uz slimnīcu, lai viņu apkopt, izdarīt to, kas viņam nepieciešams, pakalpot, un mēs vispār šo cilvēku nepazinām līdz tam. Jā, jā, tā tas bija. Mēs gājām tādēļ, ka vienkārši dzirdējām, ka viņš ir grūtībās. Mēs gājām viņam palīgā. Baznīca, tas nozīmē cilvēku kopienu, ne jau celtni, bet cilvēkus. Ja cilvēks stipri turas kopā, tas nozīmē, ka ir stipra baznīca, bet ja ir skaista celtne, bet tajā nav cilvēku, tas nav nekas. Jo baznīca taču ir mūsu sirdīs, Dievs mājo mūsos. Dievs ir mūsos, viņš mums ir nepieciešams katru brīdi, katru sekundi. Viņš rūpējas par mums, ticiet man, es esmu pārliecināta, viņš ļoti rūpējas par mums. I am sure he take care of us. Pār Šarmela šeihu ir nolaidusies dziļa nakts, bet nākošās dienas rīts mūs sagaida ar musulmaņu zemēm tik ierasto lūkšanu. Lai arī kādas izklēdes un atpūtas vietas te nebūvētu, atgādinājums par Dievu te ir klātesošs. Mēs dodamies uz Svēto misi katedrālē, kur vēl pirms dažām stundām notika nakts lūkšanas.
Koptu baznīcā, tāpat kā arī katoļu baznīcā, ir 7 sakramenti – kristības, konfirmācija, izlīgšanas, euharistijas, laulības, priestarības un slimnieku sakraments, no kuriem visu sakramentu sakraments, protams, ir euharistija – maizes un vīna pārtapšana Kristus miesā un asinīs. Koptu baznīcā tiek upurēta liela apaļas formas maize, kas vēsta par bezgalību un mūžīgo dzīvi, un tā ir raudzēta. Jo atbilstoši tam, ka Bībelē raugs tiek asociēts ar grēku, šī maize simbolizē Kristus upuri, kas visus mūsu grēkus ņēma uz sevi, mirdams krusta nāvē. Svēto komuniju vīrieši un zēni saņem atsevišķi, sievietes un meitenes atsevišķi. Tā tas te ir pieņemts. Tie, kas patiesi mīl Dievu, vēlas būt ar viņu kopā, kā ar draugu. Ja es mīlu savu draugu, es vēlos to satikt, runāt ar viņu katru dienu. Tāpat ir ar Dievu. Jūs uzņemat viņu kā draugu. Pamūstaties, lūdzaties, runājat ar viņu, viņš runā uz jums caur Bībeli, un te veidojas kontakts. Svētais gars darbojas, jo mums, kristiešiem, ir svētais gars, viena valoda mums visiem. Un ja jūs barojat miesu, jums ir jābaro arī gars. Un ir arī svarīgi nākt uz baznīcu un saņemt svēto komuniju. Jo Bībelē Kristus saka, tas, kurš ēd manu miesu un dzer manas asinis, dzīvo manī un es viņā. Tādēļ, ja jūs saņemat svēto komuniju, Jēzus mīt jūsos. Nemanot ir aizritējuši 3 dievkalpojuma stundas, un tie, kas nesteidzas, pulcēs uz agapi, kopīgām brokastīm turpat baznīcas dārzā. Tas ir gandrīz vai pašsaprotam, ņemot vērā to, ka pirms svētās misas ir 9 stundu gavēns, neko nedrīkst neēst, nedzert. Ja runājam par gavēšanu, tā Koptu baznīcā ir visai stingra. No gada 365 dienām ticīgie te gavē vairāk nekā 210 dienas. So fasting and prayer, it keeps away the devil. Always when we fast and we pray, Gavēns un lūkšana padzen vēlnu. Tiklīdz mēs gavējam un lūcamies, viņš nespēja mums pārāk uzmākties. Tādēļ mēs stundu lūkšanās 7 reizes dienās lūcamies psalmus. Šie psalmi pasargā no domām, kuras sātans sūta cilvēku prātā, tās izgaist. Ļoti iedarbīgi ir arī krusta zīme. Ja kāda slikta doma ienāk galvā, vai kāds ļauns lēmums, vai arī jūs no kaut kā nopīstaties, pārkrustieties. Un ļaunais no jums bēgs. Kristus jūs vada un pasargā. Mums baznīcā ir daudz spēcīgi ieroči – krustazīme, gavēns, lūkšanas, bībele un pati baznīca. Tie visi ir garīgās dzīves instrumenti. Viesojoties šajā tuksnešainajā zemē, mēs esam iepazinušies ar ticībā stipriem un sirds dāsniem ļaudīm. Tiekoties ar tēvu Marku, mēs vaicājam viņam, kā šeit kalpojošiem priestariem izdodas tā ieplānot laiku, lai dāvātu uzmanību katram cilvēkam šajā lielajā draudzē. Visi šie cilvēki ir kā mūsu paši bērni. Mīlestība ir jājūt sirdī, lai kalpotu cilvēkiem. Tikai tad, ja tu viņus mīli, tu vari viņiem kalpot. Jā, bet no kurienes jums ir tik liela sirds, ka jūs spējat visus viņus mīlēt? Nekas jau nu nenāk no mums pašiem. Jēzus Kristus dod mums šo sirdi. Ja jūs dzīvojat kopā ar Kristu, jūs spējat mīlēt arī savus ienaidniekus, kā tas ir prasīts Bībelē. Un tad, kad jūs mīlat visus cilvēkus, tai skaitā arī tos, kur jūs ienīst, jūs iegūstat plašu sirdi un spējat sajust sevī mieru. Jūs atskāšat, ka neviens cilvēks nav jūsu ienaidnieks, jo ir tikai viens ienaidnieks – Sātans. Un tikai. Bet tie cilvēki, kuri mūs nemīl, viņi vienkārši ir neziņā. Jums ir iekšējā gaisma, bet viņiem nav. Tad, kad viņos radīsies Jēzus Kristus gaisma, viņi arī spēs mūs mīlēt, jo viņi tiks apgaismoti.
أنا اختطفت ليالي.